Nauda nāk uz tavu pusi, kurā latiņā tu būsi? Ar katru pirkuma čeku vismaz 7 eiro vērtībā Lats lielajā rudens loterijā tu vari laimēt 100 eiro katru nedēļu, bet loterijas noslēgumā pat 2000 eiro! Reģistrē čekus internetā vai nosūtot SMS. Tas tiešām ir vienkārši! Labas cenas un vislabākā loterija Lats veikalos visā Latvijā!